Pazeminoties ārgaisa temperatūrai, apkures sezona sākusies ne tikai daudz dzīvokļu mājās, bet arī privātmājās. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests atgādina, ka katru rudeni strauji pieaug ugunsgrēku un tajos bojā gājušo cilvēku skaits. Aizvadītajā gadā Latvijā izcēlušies vairāk nekā 600 ugunsgrēki, kuru iemesls ir bijis ugunsdrošības noteikumu pārkāpumi, eksploatējot vai ierīkojot apkuras iekārtas, savukārt bojā gājuši 6 cilvēki. Bijušajā Jēkabpils rajona teritorijā aizvadītajā gadā reģistrēti 16 šāda veida ugunsgrēki, bet šogad jau 10. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta sabiedrisko attiecību speciāliste Inga Vetera stāsta, ka faktiski šie skaitļi gan valstī, gan Jēkabpilī un blakus esošajos novados varētu būt lielāki, jo, piemēram, situācijas, kad no krāsnes ir izbirušas ogles un tādēļ aizdegusies blakus sakrāmētā malka, tiek klasificēta kā neuzmanīga rīcība ar uguni. Apkures sezonas laikā visizplatītākie ugunsgrēku iemesli ir nepiemērota kurināmā lietošana, krāšņu pārkurināšana, neuzmanība eksploatējot malkas plītis un krāsnis, šķidrā kurināmā ierīces, tāpat kurtuvju un dūmvadu nepareiza izbūve un bojājumi, siltumierīču atstāšana bez uzraudzības, kā arī bojātu vai nolietotu elektrisko apsildāmo ierīču izmantošana. Pirms aktīvi sākt apkurināt savu mājokli pašu spēkiem, neatkarīgi no pielietojama apkuras veida obligāti ir jāpārliecinās par krāsnes vai plīts ugunsdrošību. Viens no biežākajiem ugunsgrēku iemesliem ir netīrīti skursteņi. Sadegot jebkuram cietajam kurināmajam uz skursteņa iekšējās virsmas veidojas kvēpus, odrēju un darvas nosēdumi, kas saulaicīgi nenotīrīti labākajā gadījumā samazina apkuras ierīces darbības efektivitāti, bet sliktākajā gadījumā var izraisīt intensīvu šo produktu degšanu. Tāpat tiem iedzīvotājiem, kas lieto malkas krāsnes, jāatceras, ka plītis laika gaitā nolietojas. Izdeg cepeškrāsnes metāla apšuvums, izļogās durtiņas, plīts virsmā parādās spraugas, caur kurām nāk dūmgāzes un liesmas. Lai šādas plītis padarītu ikdienas lietošanā drošas, tām periodiski nepieciešama atjaunošana. Jēkabpilī ar skursteņu tīrīšanu nodarbojas brīvprātīgo ugunsdzēsēju biedrība.